Labrīt, dzīvības skatītāji! Ir tāds teiciens, kā sāks rītu, tāda būs arī visa diena. Un izskatās, ka mans rīts sācies gana veselīgi un izskatās arī ļoti uzmundrinoši. Jo ar mani kopā šorīt ir uzturu speciāliste Liena Sondore. Un kopā mēs esam pagatavojuši kaut ko ļoti veselīgu, es saprotu. Liena, vai šādi produkti ir katru rītu jūsu brokastīs? Jā, es varētu teikt, ka manā ģimenē katru rītu ir šis te kokteils, izcils rīta sākums. Un veselīgs. Spēks visai dienai. Spēks visai dienai. Un aizņemtajiem cilvēkiem es gribētu teikt, ka man šie kokteļu pagatavošana prasa tikai 5 minūtes. Līdz ar to, vienlaicīgi aplējot kafiju, es esmu pagatavojusi arī šo te kokteilu. Bet kokteili ir kaut kas cits, tie nav šie produkti. Nē, tie nav šie produkti. Par to mēs runāsim vēlāk. Jo šodien mūsu uzdevums ir noskaidrot jautājumu, kā stiprināt savu imunitāti. Un lai turpinātu sarunu, es došos pie ģimenes ārstes Gerdas Lielauses. Labrīt, dakter! Brīt! Nu, lūk, mums ir uzmundrinošs kokteils, varētu pagaršot vispirms. Ko vispār nozīmē šis laiks, kad mēs sākam biežāk slimot? Slimošana ir normāla dzīves sastāvdaļa. Slimošana ir atbildes reakcija uz dažādām dzīves situācijām, tā ir pielāgošanās dažādiem apstākļiem. Taču ir jāvērš uzmanību uz to, ja šī slimošana bieža slimošana katreiz beidzas ar strutēnām infekcijām. Ko tad mēs ikdienā vēl būdam veseli, ko mēs varam darīt, lai mēs būtu stipri savā imunitātē? Lai mēs būtu stipri un veseli, ir jādzīvo pareizu dzīvesveidu. Jābūt pietiekam ilgām miega stundām, 8-10 stundām diennaktī, jābūt ir tādam pilnīgam miegam, nedrīkst pārstrādāties. Ir jābūt pietiekam daudz fiziskām aktivitātēm, jābūt arī pareizam uzturam. Bet tagad došos tieši precizēt jautājumus par uzturu pie uzturu speciālistes Lienas. Mēs jau sākām sarunu par uzturu, cik tas nozīmīgi ir mūsu imunitātes stiprināšanai. Sāksim varbūt ar kokteili. Kas tad bija šajā kokteilī? Šī ir tā mūsu mīļā bērnības auzu tuma jaunās skaņās. Tātad katliņā baram auzu pārslas. Es vienmēr ņemu saujās vienu sauju auzu pārslas, apmēram vienas divas ēdamkarotas auzu klīs vai rudzu klīs, kā man arī šajā gadījumā ir. Mazliet liņsēklas. Parasti izvēlos veselas nemaltas liņsēklas. Un tad ir galvenais jautājums, kas no kuram garšo. Šeit ir mazliet kanēles. Un praktiski uzvārām. Tikko uzmet pirmo burbulu, mēs pielējam mazliet klāt pienu. Un pienu tieši tāpēc, ka graudi nesatur viss nepieciešamās aminoskābes, lai būtu viss komplekts. Un tad līdz pirmajām burbulīm izslēdzam liesmu un ar blenderu sablenderējam. Runājot par vispār produktiem, varbūt, ka mēs varam minēt kādus top 5 produktus, kas tiešām mums palīdzētu šo imunitāti stiprināt. Es teiktu, pirmajā vietā tie būtu skalpienu produkti, mūsu pašu kefīrs, paniņas, biespiens, piens, siers. Otrajā lietā es liktu saknes. Nākamais, kas man varētu būt tāds top trīnieks, ir visas mūsu ogas. Protams, rieksti. Un tad viss pārējais ir vienkārši veselīgs ēdiens. Pagatavot gaļa, zivtiņa, tas, ko katrs vajag galdā, bet tāds mājas ēdiens. Paldies, Liena, bet es iešu turpināt sarunu ar mūsu ārsti, lai uzzinātu kaut ko vairāk tieši par vitamīniem un mikroelementiem, kas mums vajadzīgi ir uzturā. Bet glāze man būs vēl vajadzīga. Tā, kā jūs teiktu, kas tad ir tie vitamīni, kas patiešām katru reizi mums būtu jāuzņem dienā? Nepieciešama ir B grupa, C vitamīns, antioksidanti un dažādas minerālvielas, piemēram, kalcijas. D vitamīns noteikti ir vajadzīgs. Tātad ikdienā mums nepietiek ar uzturu, lai uzņemtu visu vajadzīgo vitamīnu daudzumu. Tā var teikt? Jā, jo to visu mēs nevaram apēst, lai, piemēram, uzņemtu kalciju. Diennakts nepieciešamo devu ir jāizdzer litrs kefīra vai jāpēt kilograms vaipiena, biespiena. Nu, ko tagad mums ir sarunā iespēja iesaistīt Vitabiotikas pārstāvi Gita. Labrīt, Gita. Lūdzu, ir iespēja nogaršot. Mēs jau pagaršojām un mēs novērtējam to, kā patiešām veselībai ļoti labi. Tātad dabas veltēm nepietiek, to esam noskaidroši. Mums uz galda ir redzams jau imunējs. Gita, varbūt pastāstīt vairāk, ko mēs te redzam? Jā, es varu pastāstīt, ar ko šis produkts ir īpašs. Vispirms jau ar to, kad viņš ir izstrādāts un ražots Anglijas kompānijā Vitabiotikas. Šai kompānijai ir jau 40 gadu pieredze vitamīnu un bezrecepšu medikamentu izstrādē un ražošanā.
Pagājušajā gadā, 2013. kompānija saņēma Anglijas karalienes balvu par inovācijām. Uz imunēs sastāvdaļām ir veikti pētījumi. Ir veikti pētījumi HIV slimniekiem, kurā ir ļoti pārliecinoši parādīta efektivitāte imunitātes uzlabošanai. Tādas saslimšanas kā herpes vīrus, jeb šo augstumpumpu tautas valodā runājot, un gripas vīrus, nu tā gandrīz katru no mums skar. Un arī šeit tātad un arī uz herpes vīrus un uz gripas vīrus ir pierādīti pētījumi. Doktor, es gribētu zināt vairāk par tieši par ehināciju. Ehināciju zinām jau no seniem laikiem. Ļoti, ļoti senos laikos to izmanto čūsku un dažādu citu indīgu kukaiņu kodienu ārstēšanai. Un kolonisti ar ehināciju ārstēja klepu un dažādas citas saaugstēšanās saslimšanas. Ehinācija satura bioflavonīdus, satura daudz olbaltumvielas un ehinācija piemīčas imūnu modulējošais spēks. Kas vēl būtu īpaši tieši imunējis ar ehinācēju? Vienā tabletē ir apvienoti vitamīni, šī ehinācija 450 mg, kas ir tikai un vienīgi šajā tādā devā, tikai un vienīgi šajā preparātā, bet vēl imunitātei ļoti nozīmīga lieta ir antioksidanti. Mūsu organismā dažādos metabolos procesos, kā arī patoloģiskos stāvokļos, kā iekaisumi vai, teiksim, pārlieku liela fiziskā vai garīgā slodze. Tā rezultātā atbrīvojās saucamie brīvie radikāļi. Tās ir tādas mazas, ļoti ātri reaģējošas, nestabilas molekulas, kuras bojā šūnu kodolus un šūnu apvalkus. Kā rezultātā šūnas funkcija ir traucēta un tiek veicināta slimības attīstība. Kas ir antioksidanti? Jā, tātad tie ir tie, kas cīnās ar šiem brīviem radikāļiem. Un ja mēs tagad sākam runāt par uzturu, kā ir iespējams uzņemt ar uzturu antioksidantus, jā, tad tas nav tik vienkārši. Ja mēs, piemēram, paskatāmies uz cinku vai selēnu, tātad cinks visvairāk atrodas austerēs, tad omāros, krabjos, kviešu dīgļos, selēns visvairāk būs Brazīlijas riekstos, garnelēs, lēcās. Un apēdot 100 gramus šīs lēcas, piemēram, mēs uzņemam nepilns 50% no selēna. Un kas vēl? Brazīlijas riekstu sauja, jā, tas nodrošinās mums tātad selēna devu diennaktī, bet cik tas būs kalorijas? Tas būs jau visas dienas, ja ne vairāk kalorāžu. Nu, lūk, kāds ir risinājums, lai uzņemtu organismas nepieciešamos antioksidantus, imunēs piedāvā tiešām efektīvu plašu antioksidantu kompleksu. Ja? Ne tikai cinkums selēna, bet arī bioflavonīns, arī C vitamīnu, E vitamīnu. Mēs varam teikt tā, ka līdzsveram starp brīvo radikāļu veidošanos organismā un antioksidantu daudzumu ir vadoša nozīme veselības saglabāšanā. Nu, ko visam dzirdētajam ir būtiska loma mūsu imunitātes stiprināšanām, bet svarīgas ir arī fiziskās aktivitātes. Bet arī tās ir jāmāk veikt pareizi, lai mēs nedodaram sev ļaunu. Ko es varu ieteikt priekš veselības katram no lēns skrējiens trīs reizi nedēļā pa pusstundiņai, tas būtu tas, kas palīdzētu gan mūsu sirsniņai, gan mūsu vispārīgai fiziskai labsajūtai, gan ar, protams, labam noskaņojumam. Uzsākot skriet iesācējiem, es ieteiktu varbūt pirmo reizi. Divas minūtes paskriet, divas minūtes paiet, divas minūtes paskriet, divas paiet. Un tādā veidā pirmajā reizē pirmās 15-20 minūtes. Un tad jau pakāpeniski šo laiku var kāpināt. Protams, ka tā būs elpošana caur muti, jo ar tagu un vien elpojot, skrienot, skābeklis nepietiks. Ar to ir jārēķinās, tāpēc ir jāuzsāk lēni, lai pakāpeniski arī elpceļi pierod. Nu, ko rezumējot šodien dzirdēto, varbūt, Gita, jūs varat teikt kādu ieteikumu skatītājiem? Nākot uz raidījumu, es tieši domāju, nu, ko mēs vēl varam pateikt par imunitātes stiprināšanu. Liekas, ka nu, tas tiešām ir runāts un runāts, un visi to jau zina. Bet tepat laikā, ja mēs pavērotu poliklīnikas vai medicīnas centrus, tad tur noteikti mēs šodien pat varētu atrast ļoti garas rindas pie ģimenes ārstiem. Tātad tās visas mūsu zināšanas ir tīri teorētiskas. Uz ko es gribētu aicināt tik vienu, tas ir tūliņ pat sākt visas zināšanas pielietot praksē.
Nu ko, ceru, ka šodien dzirdētais jums deva kādu jaunu ideju jūsu imunitātes stiprināšanai, bet galvenais ir no teorētiskām zināšanām pāriet pie praktiskajām. Radījumu turpinājumā arī par veselību. Ieklausīsimies profesoru Baba Rīkina padomos. Nostrādājot ilgus gadus ar dietēm, mēs izmantojam neparastu tehnoloģiju, kuras pamatā ir tādi mehanismi tā kā mākslīgai nierei. Un ar šo metodi, ar membrānas tehnoloģijām, mēs no sarkanu biešu sulas izdalījam vielu, kuru safasējām pudelītes un ražojam produktu ar nosaukumu Betiron. Tā ir dienas deva, ja aizdzer vienu flakoniņu. Preparāts veicina hemoglobīna sintēzi, tātad, ja zemes hemoglobīnas to var lietot. Preparāts uzlabo asins riti, pateicoties asinsvadu paplašināšanai. Tas ir uzturu bagātinātājs, der tiem, kam ir problēmas ar asins riti. Nu, praktiski tie ir gandrīz visi tiem, kam virs 50 gadiem. Bez šauba, magri vai vēlu, mums bija jāsāk strādāt arī ar sportistiem. Jo asinsrites uzlabošana ir svarīga ne tikai, nu, tā kā teiksim, parastam cilvēkam, bet sporta arī. Arī šeit Latvijā daži sportisti lieto, patērētājs diezgan ātri sajūto labumu. Būtiski nākošu dienu, tad jūtam enerģijas pieplūdē. Ar biešu sulu nedrīkst jokot, kā mēs zinām, svaigi spiestu nedrīkst dzert nekada gadījumā. Jo visādas blaknes līdz vemšanai, tā sliktai dušai, vispār tur ir visādi tādi, nu, nosauksim par toksiskām vielām. Mūsu uzdevums bija atbrīvoties no tiem nevēlamiem efektiem un saglabāt tikai to labo un pastiprināt tos efektus. Un tā ir tāda starpība. Viena pudelīte dienā, tie 50 ml, jā, nu un kurs mēnesis, pēc tam pāris nedēļas pārtraukums, tā kurs veidā to dzert. Pagājušajā gadā, marta mēnesī, mēs sākam ražot jaunu produktu redzes uzlabošanai. Pamatā koncentrēta abolu sula. Abolu sula vispār, manuprāt, ir veselīgākā sula. Pie abola sulas mēs piejaucam klāt meleņu ekstraktu, kas attur pigmentu antociānu, citronu lianas ekstraktu, kas uzlabo redzes asumu, žiblīšu ekstraktu, gingo biloba un citi. Dzēriens ir ļoti garšīgs, bet ja mēs paskatīsimies dažus produktus, ko mēs pērkam aptiekās un veikalos, tur tā dienas deva sanāk diezgan mazāka. Krietni mazāka, kaut kur ne 16 līdz 200 mg. Produkts būs lētāks, bet efektivitāte, nu, varbūt nebūs tik laba, kādu mēs gaidām. Šī produktā ir 400 mg meliņu antociāni. Jādzer kurs veidā 18 dienas, tātad vienu flakonu dienā, un tos kursus jāatkārto, nu, 2-3-4 gadā, kā kuram. Tie, kas sēž pie datora, ir zināmas problēmas ar redzi un tā, tie 30% gadījumā diezgan ātri tad parādās efekts. Arī tādu neparastu produktu no augu ekstraktiem, kurš ir, es pateikšu tā, fenomenāli efektīvs. Sastāvā ir melna plūškoka augļu ekstrakts, kurkumīns, tas ir pigments no kurkumas, melnie pipari, ābolu ingredienti un dažas citas vielas. Pielējam ūdeni un gatavojam dzērienu ar greipfruta sulas garšu. Tāda tikko sākas kaut kāda problēma, mēs jūtam, ka sāk parādās iesnes, tur temperatūra, momentā varētu dzert šo produktu. Arī var lietot profilaktiski, bet ja problēma jau parādās, tad varētu divreiz dienā pa pulverim vai četras dienas pa vienam pulverim. Visu, ko es jums parādīju, tas ir veselīga uztura veidi. Un redziet, mums nav ne kapsulu, ne tablešu, un mēs neplānojam ražot. Arī tas ir
tas trends, kā saka, parādīs ASV pēc kādiem diviem, trim gadiem, jo pārtika, tātad pārtika jāizskatās arī tā kā pārtika, jābūt efektīvai un garšīgai. Ja redzījums sākumā runājam par imunitātes stiprināšanu, tad turpinājumā meklēsim atbildes, ko darīt, ja esam jau saslimuši. Kā sevi pasargāt no saslimšanas, kad apkārt slimo visi? Tas ir jautājums, kuru sev uzdod daudzi. Visparastākās higienas prasības, tāds tā kā roku mazgāšana, tāds tā kā veidināšana, ja, telpu veidināšana, ja, šķidruma lietošana, ja, tas ir tās svarīgākas un neatņemamas sastāvdaļas, kas var mazināt risku saslimt cilvēkam. Risks ir ļoti liels, tāpēc, ka cilvēki domā, ka jā, viņi tikai izvairīsies no tāda tuvāka kontakta ja viņi, ar slimnieku, ja viņš sēdēs pa gabalu 5 metru attālumā ja, no tā slimnieka, tad viss būs labi. Diemžēl tas tā nenotiek. Ļoti bieži mēs visas tās vīrusu daļiņas ja dabūjam sev iekšā caur virsmām, caur datoriem, caur rokturīšiem, ja no tā neviens nav pasargāts. Protams, uz aptieku nāk vairāk tie slimie, gan ar saaugstēšanās, gan vīrusu infekcijām, protams, ir arī ar gripas saslimušie. Un aptiekā tā jau ir pirmā vieta, kur viņi iegriežās, ja viņi neiet ne pie ārsta vai nezvanīja, bet viņi nāk aptiekā, lai varētu uzsākt to terapiju varbūt paši. Ārstēšana jāsāk pēc iespējas ātrāk, parādoties pirmajiem slimības simptomiem. Es pārsvarā izvēlos Latvijā ražotu produkciju, un šajā gadījumā man bija ļoti svarīgi, ka gripas plekas ražo Latvijā, tāpat pie mums. Un tam piemīt ļoti patīkama apelsīna garša, kas ir ļoti svarīgi, jo, kad es nejūtos labi, ir diezgan grūti gan ieēst, gan iedzert, un tā garša tiešām ir patīkama un atslābina. Nu, gripofleks jau viens ir tas, ka viņš ir pulvera veidā, viņi ir ērti lietot, jo viņš saturs ir jāizglīdin tikai karstajā ūdenī. Viņš nesaturēs cukuru, viņam ir apelsīna garša, ja līdz ar to viņš ir piemērots arī diabēta pacientiem. Nu, protams, viņam arī ir visas aktīvās vielas tādās optimālās proporcijās, ja, kad cilvēkam nav jādomā, ja vai nebūs kaut kas par daudz. Šajā augstajā ziemas un gripas periodā ar tējām vien neiztikt, tāpēc ir jālieto arī kaut kādas zāles. Lietojot un dzerot zāles, man ir svarīgs tas sastāvs, jo es rūpējos par savu veselību ne tikai šobrīd, kad es esmu saaugstējusies, bet arī domāju par nākotni un tādējādi ir jāskatās to sastāvu. Lai viss ir sabalansēts un lai tas nekaitē veselībai arī turpmāk. Gripofleksam ir divas devas, ja, kas ir divi dažādi medikamenti, kas ir pielāgoti divām dažādām situācijām. Ja, kad abos divos gripofleks pulveros būs paracetamols, kas vairāk ir domāts sāpju noņemšanai, ja ir paaugstināta temperatūra, tad šo temperatūru pazemina. Abos ir pievienots C vitamīnas, lai stiprinātu gan imunitāti, un, protams, palīdzētu cīnīties ar šīm infekcijas slimībām. Un tad atšķirās trešā viela, ja, kas ir Gripofleks 500, ir tieši pielikts antihistamīna līdzeklis, kas noņem acu asarošanu, deguna kļuņdināšanu, varbūt deguna tecēšana, ja, bet tieši Gripofleks 750 ir pievienota viela, kas atbrīvo elpošanu, noņemot tūsku degunā, un līdz ar to cilvēkam ir vieglāk elpot. Gripofleks vajadzētu tajā brīdī, kad parādās pirmie simptomi, vai acu asarošana, vai mazliet paaugstināta temperatūra, galvas sāpes, ja varbūt tās, kad ir kaulu laušanas sajūta, ja vai sāpes visā ķermenī, tie pirmie simptomi, kad vajadzētu jau sākt domāt. Aicinu jums domāt pozitīvas domas par sevi, rūpējieties par sevi, ģērbieties atbilstoši laika apstākļiem un galvenais – neaizmirstiet par labām fiziskajām aktivitātēm. Iesaku šo dienu sākt mundri un atverot savu dienas plānotāju starp daudzajiem darbiņiem, kas tur ir ierakstīti. Atrast ierakstu, šodien man ir skriešanas treniņš, lai tas izdodās gan darbiņi, gan arī noteikti jauks skriešanas treniņš.